Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām sekot līdz aktuālajiem notikumiem kara plosītajā Ukrainā. Rit Krievijas īstenotā kara 20. Diena. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, kāda ir jaunākā jūsu rīcībā esošā informācija par kara darbību Ukrainā šobrīd un par aizvadītās nakts notikumiem? Es varu tikai izteikt apbrīnu par Ukrainas sabiedrības to stipro apņēmību un gribu aizstāvēt savu valsti. Un situācija būtībā pēdējās dienas laikā nav kardināli mainījusies. Krieva armija pamatīgi iestrēgusi Ukrainā un uz priekšu netiek. Protams, kad norit masīvas apšaudes gan fronts līnijā, gan arī pa dažādiem militāriem objektiem dziļāk Ukrainas teritorijā, bet no katrā ziņā nekādu jūtamu efektu tas uz Ukrainas kaujas spējām nav atstājis. Un, protams, kad ir ļoti lieli zaudējumi civiliedzīvotājiem un civilai infrastruktūrai, īpaši pilsētās tādās kā Harkova, Mariupole, es domāju, ka precīzāk informāciju mēs tikai iegūsim vēlāk par šo te postījumu apjomu. Jā, par Mariupoli runājot, tur ļoti ilgstoši nebija iespējams cilvēkiem evakuēties, tur nav, mēs nerunāsim par apkuri, elektrību, ūdens, pārtika trūkst. No rīta šorīt arī agri dzirdēja ziņas, ka tomēr esot pirmie evakuācijas reisi īstenot, vai jums ir plašāk kāda informācija, vai cilvēkiem ir izdevies izkļūt no Mariupoles? Man ir tikai informācija, ka ļoti neliels skaits, ka tas skar nelielu ļoti skaitu, bet Mariupole ir salīdzinoši liela pilsēta un, protams, kad lielākā daļa no civiliedzīvotājiem joprojām atrodas pilsētā un tieši karadarbības zonā. Un no Krievijas puses katrā ziņā nav vērojama nekāda, teiksim, tāda patiesa vēlme atļaut šo te humanitāro koridoru un cilvēku evakuāciju. Jā, pirms pāris dienām ļoti satraucoša ziņa bija par to, ka apšaudīta militārā bāze netālu no Ļvivas. Ļviva līdz šim salīdzinoši tāda mierīgā situācija ir bijusi. Kā jūs raksturotu, vai šajā reģionā, kas jau ir pavisam tuvu pie Polijas robežas, arī drošības situācija mainās? Nē, pašā reģionā drošības situācija nekāda nemainās, bet, protams, ka tas sniedzamība, Krievijas raķešu sniedzamība skar arī Ļvovas apgabalu militāros objektus. Jāsaka gan, kad ir spēcīga pretgaisa aizsardzības sistēma Ļvovas apgabalā Ukrainas pusē un no tām 30 raķetēm, ko Krievijas puse izšāva šo te militāro objektu, 22 tomēr tika notriekts. Un tas ir salīdzinoši ļoti labs rādītājs. Bet pārējās sasniedza mērķi un bija arī upuri. Kā jūs teikt, cik liela varbūtība, kā Krievija sarīkos provokācijas Baltkrievijas objektos ar mērķi iesaistīt šīs valsts armiju bruņotajos konfliktos un šajā konfliktā? Mēs redzam visu laiku mēģinājumus dabūt kaut kādā veidā šo te Baltkrievijas iesaisti militārā konfliktā. Un tajā pašā laikā mēs redzam arī signālus, kad Baltkrievijas militāristi, armijas bruņoto spēku pārstāvi absolūti nav negrib šo te iesaisti un viņi saprot konsekvences. Un mēs varētu spekulēt arī, kad pats Lukašenko īsti negribētu, teiksim, pilnā apmērā iesaistīties šajā te bezcerīgajā pasākumā, jo neko izņemot liels dzīvās spēku zaudējums, tas viņam absolūti nesola. Jā, jāteic, katru dienu ārkārtīgi satraucoši ir tie brīži, ja izskan ziņas par kādām ciņām, par kaujām, kas notiek atoma elektrostaciju tūmā. Un arī vakar bija ziņa par to, ka Krievijas armija spridzina mīnas pie Zaporižies atoma elektrostacijas. Jāteic, ka valsts vidas dienas Latvijā arī uzreiz teica ziņot, ka nekāda paaugstināts radiācijas līmenis neuzrādās. Bet kā jūs teiktu, cik šobrīd pasargāts vai tomēr cik paaugstināts bīstamības objekti ir atoma elektrostacijas Ukrainā? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Es spekulētu tomēr, ka apzināt šīs te stacijas uzspridzināšanu vai kaut kāda radiācijas
kā lai saka, izplatīšana atmosfērā, diez vai tas būtu kāds, nu, Krievijas mērķis arī, teiksim, jo, ja viņi gribētu sagrābt teritoriju un paturēt viņu, tad, nu, ko viņi darītu tādā gadījumā, ja, ja tā būtu radioaktīvi piesārņot. Bet, ja tur notiek karadarbība tūmā, protams, ka tas var notikt arī, nu, kā lai saka, bez sākotnēja mērķa, Un, protams, kad riski ir ļoti, ļoti lieli, ka kaut kāda, teiksim, piesārņošana, vidas piesārņošana var notikt, un tas pats, diemžēl, tā ir realitāte, katrā ziņā, bet man ir grūti kaut ko tālāk spekulēt, es ceru, ka nekas tam līdzīgs nenotiks, protams, arī attiecībā uz Černobiļu, kā es saprotu, tur tomēr kaut kādā veidā tika atjaunot šī te elektroenerģijas padeve un sistēma darbība, bet, nu, protams, ja šī te spēkstacija atrodas karadarbības zonā, tad riski noteikti tur ir. Kāda pat labanī situācija ar Latvijas valsts piedarīgiem Ukrainā? Cik vai un cik tādu vēl joprojām ir Ukrainā? Un vai Latvijas vēstniecībā ir vēršies pēc palīdzības arī citu valstu pilsoņi? Jā, nu, mēs esam evakuējuši apmēram 261, tas diezgan precīzs cipars ir valsts piedarīgo ar šiem te autobusiem, kas tika organizēti, ko Latvijas ārlietu ministri organizēja no Kijevas uz, no Kijevas, no Ļvovas uz Rīgu, bet papildus vēl dažas personas tika evakuētas ar nevalstisko organizāciju palīdzību ar transportu, kas kursēja no Ļvovas uz Latviju. Un, jā, mēs arī palīdzējām citu valstu pilsoņiem arī ar šo transportu evakuēties. Bija Kipras pilsoņi, bija Igaunijas pilsoņi un bija arī Eiropas Savienības delegācijas darbinieki to starpā, kas tika evakuēti. Bet mums nav precīzi skaits šobrīd, cik ir palikuši Ukrainā. Ja cilvēki mums pieteiksies, tad mēs, protams, domāsim, kādā veidā mēs viņus varam aiztransportēt uz Latviju. Sarunas starp Krieviju un Ukrainu norisinās, jāteic, gan līdz šim bez tā gaidītā rezultātos, ko visi cer. Dažādu valstu līderi, pārstāvi arī mēģina būt kā vidutāji. Nu, arī pagaidām nav sasniegts tāds rezultāts, ko visi sagaida ar savu diplomāta perspektīvu un pieredzi, vērojot, uzzinot šīs ziņas par sarunām. Vai jūs redzat, ka tur ir šobrīd kāds tāds cerīga tendence? Jo, piemēram, vakar no Ukrainas puses izskanēja, ka esot šīs sarunas mazliet cerīgākā gultnē aizgājušas. Jā, nu to teica pats prezidents Zelenskis, ka šīs sarunas, kad ir kaut kāda cerība momenta šajās sarunās, lai arī nu, netiek izpausts kādi praktiski vai kādi konkrēti rezultāti ir sasniegt, bet es domāju pats fakts, pirmkārt, ka viņas notiek paralēli karadarbībai, jo tas ir nu, kaut kādā veidā jau cerību momentu piedod. Un otra lieta ir nu, tas, kad Krievijas iebrucējiem nav nekādu faktiski sekmju. Viņi nav neko sagrābuši nevienu no lielajām pilsētām, viņi nevar pavirzīties uz priekšu uz Kijevu. Un tas, protams, ir ļoti spēcīgs stimulators, lai nu, meklētu risinājumu tad caur kaut kādām diplomātiskām sarunām, ko tad tālāk darīt, jo nu, tas nevar būties bezgalīgi, arī viņiem resursi ir zināmā mērā ierobežoti.